Dzīve, lai cik sarežģītiem scenārijiem rakstīt, ir kā šampanietis. Dzirkstoša, neaizmirstama un unikāla. Tā saka dziedātāja Marina Umova. Jā, šis ir dziedātājas jubilejas gads, tādēļ radīts koncerts šovs ar nosaukumu Fiesta de Maria. Labrīt, un šorīt dziedātāja Marija un Umova liela kompānija ir studijā. Varbūt iepazīstiniet. Jā, es gribu iepazīstināt, jo mums te ir cilvēki no dažādām valstīm. Mm-hmm. Nu, Norberts Skraucis, Rolands Bilevičs ir no Latvijas, bet ir mani draugi. Joris Vikensel, Sebastian Gignou, viņi nāk no Francijas, un viņi arī strādā pie mūsu aranžiem. Un Miguel Giraldi, Rodrigo Monferrati no Brazīlijas un Miguels ir no Čīles, tā kā, nu tā, tik mēs esam. Brīnišķīgi, paldies par šo vizītkarti, bet Marija, jubilejas gads, cik krāsains, cik piepildīts, cik dažāds tas līdz šim ir bijis. Ļoti, ļoti piepildīts ar darbiem, jo bija, ir jāsagatavo fiesta, un tas nav viegli, bet vispār ļoti skaisti, tik daudz apsveikumu ziedu un vispār kaut Kāda tad būs tā fiesta? Tas tur viss grūtākais. Fiesta, es domāju, ka būs ļoti jautra, ļoti koša, jo mēs būsim vēl vairāk uz skatu, vis daudz vairāk, un mums arī cilvēki no Kūbas, no Brazīlijas. Tā kā mums ir milzīgs sastāvs, būs dziesmas zināmas un arī varbūt nedzirdētas, bet visam būs arī zināmas dziesmas, skanēs pavisam savādāk. Es pati brīnos, ko Sebastian Roris, ko viņi ir izdarījuši ar aranžiem. Mēs paši klausamies un brīnāmies, vai tiešām tā mūzika var tā skanēt. Tā kā, būs arī jaundarbi? Protams. Sebastians ir sarakstījis vairākus gabalus man. Tieši arī šodien mēs gribēsim jums prezentēt, izpildīt jaunu dziesmu. Cik valstu, kādu valstu mūzika vispār skanēs koncertā? būs gan Argentīnas, kaut kas no Argentīnas, būs Brazīļu, būs arī no Kolumbijas, no Meksikas. Bet, piemēram, arī Brazīlija mēs tagad tik daudz uzzinājam, cik daudz ir dažādu ritmu. Foro, šoro, tur ir tik daudz visa kā, un tas ir tik interesanti. Tā mūzika būs ļoti dažāda arī. Ļoti dažāda, jā. Brīnišķīgi, es domāju, skan. Un kas tad ir sagatavots šim rītam? Šim rītam mums būs Sebastiana skaņdarbs ar sadarbībā, tas darbs tapa sadarbībā ar Mārtu Pujātu. Un šī dziesma saucas ļoti vienkārši Tuvu klāt. Tā mums gandrīz var teikt, ka debija šodien pie jums. Lai skan. Cik labi būt te pat, un jūs kā vakars būs, ar tevi gribu baudīt to. Avit vēram brīdi šo, kas uguņo, aizmirstam par visu pārējo. Ai, cik labi būt te pat, un kopā abiem plūkt šo ziedu vējā ajā to. Ai, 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 tu nāc man tuvu klāt. Ai, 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 tu proti mani maigi vakar vējo silinā. Mani maigi vakar vējas aicinā. Un kad jūtas uzvējo un uzmaržo, liktenis naks sirdis savieno. Ai, cik labi būt te pat, un jūs kā vakars būs, tad tevi gribu baudīt to. Un lēram, lēram, Mani maigi vakar vējos vilināt.
nāc man tu klāt. Ai, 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 tu proti mani maji vakar vējos vilināt. Ai, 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 tu nāc man tuvu klāt. Ai, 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 tu proti mani maigi vakar vējos aicināt. Ai, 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 tu nāc man tuvu klāt. Ai, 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 tu proti mani maigi vakar vējos vilināt. Ai, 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 tu nāc man tuvu klāt. Ai, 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 tu proti mani maigi vakar vējos aicināt.